Re! Viss ēters ir te! Un mums Latvijas televīzijai bija iespēja arī īsi parunāt ar bijušo prezidentu Porošenko. Viņam vaicājām, ko viņš domā par esošo drošības situāciju un kādai viņa prāt vajadzētu būt rīcībai. For Latvian TV, what's your message to Latvia, to the Europeans? First of all, I want to thank all Latvian people, Latvian government. Vēlos pateikties visai Latvijas tautai, Latvijas valdībai par solidaritāti, ko demonstrējat Ukrainai šajās grūtajās dienās. Man jums nav jāskaidro, kas ir Putins un cik bīstami Krievija, cik bīstami mieram un stabilitātei Ukrainā. Mums jābūt vienotiem. Tagad mums nepieciešama vienotība un solidaritāte ar Ukrainu un izlēmīga rīcība, sākot no sankcijām un beidzot ar ANO drošības padomes lēmumu par mieru uzturētājiem Ukrainā. Mums pasaulē jāstāst patiesība, un Latvija to zina tikpat labi, cik Ukraina. Tālūk, Petro Porošenko, bijušais Ukrainas prezidents, sacīja Latvijas televīzijai. Gint, mēs nu pat tavā reportāžā jau nedaudz redzējām, kāda noskaņa šodien valda Kijevā, bet tomēr, ņemot vērā, ka Kijeva tiek minēta kā viens no Krievijas potenciāliem uzbrukuma mērķiem, tomēr vēlējos, lai tu nedaudz vairāk pakomentē, kāda ir šobrīd gaisotne Kijevā vai ir jūtams bažas. Jā, protams, ka šodien noskaņojums šajā piemiņas gadadienā ir pārdomu pilns ukraiņiem arī tiem, kas nāk šeit nolikt ziedus un pieminēt. Un protams, sirdi dvēseli nospiež arī šie te kara draudi. Tajā pašā laikā panikas nav, taču bažas un satraukums, protams, nospiež arī cilvēku dvēseles šeit. Kijevā taču vienlaiks ir jūtama arī tāda apņēmība, jeb kuram iznākumam un situācijai.